es kopā ar saviem draugiem, Mīku un vēl Jēkabu, mums esam tā kā nolikt tādi kā tehniskie darbinieki. Mums vajadzēs nolaist lejā tur aizkaru un tos spārnes tur finālā būs ļoti smuki. Un arī meitenes no antigravitātes, viņas dejos tajā antigravitāšu tajās iekārtojas lakatiņos, mums rītīgi smuki un tad tur vajadzēs īstā laikā nolaist, lai viņas tā forši nolaižos līdz ar mūziku. Puišiem ir jāpienāk. Nu, aiz skarām redzam. Jā, pieķerās klāt, savukārt Jānis uzsēl, viņš nav pieiet, viņš nav laik. Es teikšu 5, 6, 7, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, saliet, 3, asi, roka, roki, un 5, 6, un 7, 8, 1, un te plašinēties, 3, 4, rapotām, 5, 2, 3, 4, un 5, un 7, vēlreiz, kur kā ielaižam ārā. Helēnā Nelsi atšķīrās vēlreiz iekšā. Mēs esam kā eņģeļi, kas nolaižās uz Melnās pasaules. Nu, vismaz es tā uzskatu, jo, manuprāt, mēs nolaižamies. Mēs tā kā visiem, visus cenšamies padarīt par labākiem cilvēkiem, un viņi mūs nespēja pieņemt. Un beigās visi kļūst par labajiem baltajiem eņģeļiem pēdējā noslēguma dejā. Vismaz es tā uzskatu, un... Šī, manuprāt, ir skaistākā izrāde, kāda ir bijusi Benefits vēsturē visos 18 gados, lai gan es dejoju tikai, sanāk, cik mēs dejojam. Es piedalījies iepriekš pagājušajā gadu vienā dejā, un man vienkārši radās iedvesmu, ka varētu aiziet pamēģināt padejot bišī. Un šis ir mans pirmais gads Benefitsē. Baltais eņģelis, kas nolaižas no debesīm, lai pārvērstu, lai iedvesmotu visu pasauli mainīties uz augšu un no melnā pārtapt uz balto par labo. Kaut kā tā. Ja tu pirmo gadu dejo, tad jā, tad tas ir ļoti grūti. Ja tu dejo jau vairākas gadus pēc kārtas, tev ir iemaņas, tad tas ir daudz vienkāršāk. Tāpat tās vēl grūtāk paliek. Nu jā, jā, ja skolotājs redz, ka tev ir iemaņas un ka tu vari, tad, protams, liek grūtākas uzdevumus. Bet tas viss nāk ar laiku. Anika Andersone, ļoti neparasts cilvēks. Ļoti neparasts cilvēks, jā, tā tiešām var teikt. Jo treniņos, protams, mēs saņemam to darba vides attieksmi, ka no mums prasa, un mēs cenšamies darīt līdzi, cenšamies tikt visai viņas pasaulē līdzi, kur ir tādas trakas lietas, ko no mums prasa izdarīt. Bet, kad parunājam pēc tam, divetā, trietā mazā kompānijā, tad atveras visai cits cilvēks. Tāds mierīgs, mājīgs, bet treniņos to redz sastāt. Es ceram sagaidīt daudz labas atsaugsmes, un mēs ļoti centāmies ļoti, ļoti, ļoti. Un liels rokas, Alisa dejo. Liekas, ka pirmo reizi ar mani kopā uzkāpus kludrasam skatuvs, kā tā, ar dejošanu. Kad tas viņam pirmais koncerts? Jā, iencerot pirmais koncerts. Nu, arī man kā
kā cilvēkam, kurš ar viņiem strādā, darbojās un ir ar deju. Jā, arī man. Es biju līdzās Annikai deju centrā cukurfabrika, kad viņai prātā bija tās vēsmas. Oh, es izdomāju, un kā sauksies koncerts? Oh, es zinu! Un viņa, nu, viņai viss tāds, ka viņa tur visu eksplodē tā viņas tās fantāzija un tas viss kosmos, tāds kodoliņš viņā ir savilcies, un tas būtu tas koncerts, tas, ko viņa spēja savilkt, tos daudzos cilvēkus ap sevi, instruēt katru, sākot ar gaismu skaņu līdz pašam mazākiem dejotājiem, skolotājiem, visiem, kuri palīdz viņai darboties, un tas koncerts, man liekas, ka jāgaida tāds kā viesuls. Šogad tā ideja ir saistībā ar spēli, ar metamo kauliņu, ar ideju paspēlēsimies. Uzmetīsim kauliņu, nokļūsim dažādās pasaulēs, dažādos laikos, izbaudīsim realitāti tajā vietā, tur, kur mēs esam nokļuvuši. Nu, lūk, un tad pirmajā daļā mēs strādājam un dauzamies pa piecām vietām, pieciem laikiem. Prieks, ka koncertā ir beidzot mums puiši, ka beneficē ir pievienojušies puiši un ka mēs varam parādīt, ka mūsdienu deju un laikmetīgo deju var dejot arī puiši un tās ir ārkārtīgi skaistas un emocionālas dejas un tas viss ir iespējams un varbūt, ka tieši šis koncerts uzrunās puišiem naktas benefits un dejot mazliet savādāk, kā varbūt ir ierasts vai vispār uzsākt dejot un mīlēt deju kopā ar mums. Liela ir komanda un blica, kas šo visu ir izveidojusi. Es noteikti to ar vieniem saviem spēkiem nevarētu paveikt. Un tie ir ļoti daudz horeogrāfi, kas ir piedalījušies abu daļu veidošanā. Tā, tie ir mani labie rūķīši, eņģelīši no studijas, kas griež līmē, loka. Tagad pat šobrīd vēl turpina locīt programmiņas, lai uz rītdienas koncertu mums tas viss būtu. Un, protams, ka paši dejotāji un vecāki, jo beneficē nav viegli dejot. Ir ļoti daudz mēģinājumu, ir ļoti lielas prasības. Nu, man liekas, ka nav varbūt tik lielas, tik ļoti trakas, bet tomēr līmenī prasības. Un tad nu, mēs visi tam līmenim cenšamies turēt līdzi. Un tāpēc es saku vislielāko paldies savai komandai, savai mammai, kas man pirms 18 gadiem teica, Anika ir jātaisa. Deju grupa nevar turpināt tikai ar aerobikas pulciņu. Un es lielu paldies saku dejotai vecākiem, kuriem ir
cepuri nost, viņu laika sakārtošanā finansiāli, emocionāli visam tam pieslēgties. Un, protams, maniem mīļajiem 300 dejotājiem, maniem vissvarīgākajiem bērniem un eņģelīšiem, kuri dejo beneficē, viņi katrs man ir ārkārtīgi mīļi un īpaši. Katram es zinu vārdiņu, katru es zinu, kā samīļot, kā palīdzēt, un katram zinu viņa vietiņu visās viņa dejās. Otrajā daļā es esmu izveidojis horeogrāfijas tikai pie da gambas mūzikas, pie grupas, kas man savukārt iedvesmoja Jūrmalas koncertā, stāstu par melno un balto, par slikto un labo, par diviem dažādiem pretpoliem, par divām dažādām situācijām. Jā, tātad par diviem dažādiem pretpoliem. Un tas nebūtu nenozīmē, ka tas ir tikai ļauns un tikai labs. Tās ir divas dažādas puses, kuras satiekas, lai risinātu. Un tāds ir par to, ka uz zemes nolaižas baltie eņģeļi, kuri saprot, ka nu, ir jāpalīdz, ir jānāk palīgā sakārtot karš, neiecietība, ļaunums, dusmas, nenovīdība, skopums, dažādas šādas izpausmes. Un nolaižoties uz zemes ar antigravitātes deju, baltie eņģeļi sastopas ar ļoti daudz un lielu melnumu. Un tad skatītājs var redzēt, ka otrās daļas laikā dejotāji pārtop no vistumšākā uz visgaišāku un beigās iegūst pat tādu kā diedēm galvā un kļūst par ļoti baltiem un tīriem cilvēkiem, kas pielīdzinām eņģeļiem, kādi mēs visi arī esam beigās. Studijā cilvēki, kas ikdienā palīdz, tās ir administrātors Kristīna un Iveta. Tas ir mana labā roka, mana labā un kreisā roka, mani abi pleci, Agija Kalniņa. Tāpat šogad pie mums sāk strādāt Ieva Buškvits, viņa ir ārkārtīgi entuziasma pilna un pieķerās un izdara un viss notiek. Bez viņas arī neizdotos šis koncerts. Tāpat arī bez Helēnas Sarkisjanas, kas ir horeogrāfa skolotāja. Tāpat bez Evijas Plones, kas vada veselas trīs grupas beneficē. Tāpat bez Natālijas Šokels, kas šogad ir uzņēmusies, atbraukusi no
tālas vietas dzīvot uz Latviju un uzņēmusies rūpes par konkrētu grupu. Un, protams, kā mūsu baleta skolotāja, kas ir, piemēram, mums strādā baleta soliste no operas Margarita Demjanoka un Inita Upmale, kā arī Rihards Drabāks, akrobātikas skolotājs. Dievs dod man kādu tagad neaizmirst tajā visā lielā gūzmā. Tā kā, un Jānis Putniņš, kurš ir no Rīgas, mums arī uzlicis dejas, kurus mēs šodien redzēsim, un Edīts Abeltiņas horeogrāfija. Nu, visiem milzīgs paldies! Milzīgs! Es jums visiem sūtu savu mīlestības bumbu! Džš!